Vizijas ne tikai redzēt, bet arī dzirdēt. Šokar tas iespējams Rīgas Lutera baznīcā Toriņkalnā. Tur pašlaik notiek festivāla Eiropas Ziemassvētki koncerts Vizijas piesnigušam vakaram. Vizijas atskaņo Latvijas radio koris un brāļi Petrauski, tajās ieklausījās Andrejs Volmārs. Piesnigušā vakarā vienā muzikālā ceļojumā satiekas Latvijas radio kora filigrānais un krāsām bagātais skanējums ar brāļu Petrausku, džezīgi brīvo, virtuozo un sirsnīgo klavieru un saksofonu spēli. Šovakar pirmatskaņojumu piedzīvo Raimonda Petrauska jaundarbs Apceris. Vairoties sevi dēvēt par komponistu, viņš teica, ka viņu interesē ļaušanās saspēlē un saskaņai, telpai un laikam. Laikam arī tāpēc partitūras lakoniskajā anotācijā dotas vien nelielas norādes, tulkojumu atstājot katra mūziķa ziņā. Vārds saspēle, vārds satikšanās ir tas galvenais kods, kas ļauj mūzikai piedzimt un tapt tajā mirklī, kad mēs viņu paši radam. Un te ir viena burvība, kur improvizācija mums ļoti nāk pretī, jo neviena cita mūzikas radīšanas forma tik ļoti neatbalsta tieši šo mirkļa kopā būšanas brīnumu, kā to dara improvizatoriskums un improvizācija. Un koris arī? Un arī koris improvizēs šodien. Daudz kas no šīs improvizācijas, kas top varbūt pat koncertu mirklī, jā, ir arī no manas puses. Jā. Un brālis ir parūpējies par to pašu pamatu, radījis ideju un, kā vienmēr, ir devis iespēju arī man pašam sevi realizēt vai arī, nu, kā saka, īstenot šajā viņa mūzikā, ko ir speciāli tapinājuši šim vakaram. Tāpēc šī saspēle, kas mums jau ir, teiksim, jau no pašas bērnības, viņa jau ir, kā saka, ir veidojusies, attīstījusies un varbūt jau drusku savādākā līmenī nekā tas bijis pašā sākumā. Īpaši šai programmai Raimonds Petrauskis veidojas arī trīs mazas korāļu fantāzijas saksofonam, klavierēm un korim. Tās pamatojas uz labi pazīstamu Ziemassvētku dziesmu motīviem. Tā bija mana ideja, es viņus uzrunāju, jo man šķiet, ka viņi ir tie cilvēki, ar kuriem mēs tiešām varam meklēt un arī atrast kopīgu valodu. To esmu tādā nezināmā kaut kādā zonā, ja, kas robežojas to klasiskās mūzikas pasauli, kas ir nu, tā kā pirms tam viss uzrakstīts un sakārtots, un komponists ir pierakstījis, cik tur kam jābūt skaļu un kāda rakstura un tā tālāk. Un no otras puses tā mūzika, ar ko viņi ļoti bieži nodarbojas, kas ir ļoti spontāna. Man šķiet, ka mums ir, es negribu lielīties vai kā, bet man šķiet, ka kaut kas, ka man šķiet, ka tas materiāls, ko mēs esam iedzīvinājuši, šķiet, ka viņš tiešām elpoja. Andrejs Volmārs, Igors Stāds, Latvijas televīzija.